Latvija, Rīga, Madona, Kulīga, Liepāja. Latvijas radio rada un raida kopš 1925. Ik gadu labdarības maratonā dod 5 Latvijas sabiedrība izvēlas tūkstošiem dziesmu. Ne visas tās iespējams atskaņot maratona laikā, taču mēs turam solījumu. Sestdienās no 5 pēcpusdienā 5 LV ēterā skan labdarības maratonā ziedotās, bet nenoskanējušās dziesmas. Dod 5 visa gada garumā. Sestdienās 5 pēcpusdienā. Uzgriez un ir! 5 brauc! Tell for